bet desmitiem klaiņojošu kaķu tāda ir ikdiena Valmieras novadas sēdas iedzīvotājiem. Mēģinājumi ierobežot kaķu skaita regulāro pieaugumu ir bijuši nežēlīgi un pat vardarbīgi savukārt daļai nemaz nav interesi par to. Tomēr kāds vietējais iedzīvotājs šobrīd uzņēmies atbildību par šiem dzīvniekiem un cer arī uz citu atbalstu. Turpina Miks Kuncevičs. Šie ir divi no daudziem murātājiem, kurus Nauris satiek ikdienas. Jaunietis liekas, ka viņa paspārnē ir maz 30 dzīvnieki. Tāpēc, ka viņu tā ir ļoti daudz, agrāk jau šī situācija bija traģiskāka un, diemžēl, atnāk un varēja atrast arī kaķu, tādus mirušus kaķus, kur bija saslimuši vai kas, un pēc tā arī tas īstenībā sākās. Par to, ka sedz kaķu vairojas nekontrolēti, veidojot arvien lielākas kolonijas, tās arī dzīvnieku sos pārstāvji. Pagājušajā gadā rudenī bija gadījums, ka kaut kāda sieviete ik gadu esot kaķēnus slīcinājusi tualetes podā. Šoreiz viņai palicis žēl, viņa izmeta kaķeni ar 4 bērniem. Finālā no visa tā bariņa izdzīvoja viens kaķēns. Nu, un kur tā sieviete, kas viņa ir, to, protams, iedzīvotāji noklusē. Un tā ir ļoti liela arī iedzīvotāja bezatbildība. Cilvēkiem prasīja tik daudz. Viņi teica, ka apmēram kad 30 esot. Mēs vienreiz skaitīt, tu 30 kaut kur bija. Nauris jauns mājas atradis jau mums 9 kaķiem. Tālākais brauciens kādam no ķepaņiem bijis uz Rēzekni. Viņš izbūvējis arī mājiņas kaķu pagaidu mītnei. Šogad vienu nozaga, divas tika atvestas, viena citur nolikta. Un, diemžēl, policija neko nespēja tā kā atrast vai kurš ir nozedzis. Bet plānāšu tagad vēl privāts cilvēks tā kā ar mani sazinājās un divas mājas būs vēl kādu mēnešu laikā apmēram. Tā kā vairākas 10 skaķus ikdienas pabrot par savu naudu viņš nevar, Nauris nekautrējis arī lūgt palīdzību. Tā sociālos medijos aicinājumu palīdzēt pamanīja arī Kristīna. Tāpēc, kad es ieraudzīju, kad cilvēks, kurš dara tiešām fantastisku lietu, un viņš viens netiek galā, un man šķiet, ka es nevaru palīdzēt kaut kā fiziski vai pat paņemot kaķīti, kad es varu vismaz mazliet finansiāli atbalstīt šo jauko nodomu. Nauris vēlas dibināt biedrību, kurai varēs iedot naudu, kā arī aicināt pašvaldību aktīvāk iesaistīties dzīvnieku sterilizācijā. Programmas ietvaros kopumā ir tātad sterilizēta apmēram 80 kaķi tikai sadā vien. Ja agrāk tur bija, nu es nemāku pateikt, cik daudz, bet ļoti daudz pēc nostāstiem tie kaķi. Valmieras novada pašvaldība ik gadu kaķu sterilizācijai velti vidēji 10 000 eiro. Tikmēr Nauris turpina gādāt par dzīvniekiem, sakot, ka tā iespējams ir viņa misija, kamēr viņiem tiek atrasts savas mājas. Viņi jau nav vainīgi tie kaķi, tā kā cita, ka viņus izmet ārā un vienkārši par viņiem rūpēties. Tā. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.